Es esmu Gunārīšs, diskotēku vecstētīšs. Sveiciens no Pastenes. Mans vārds ir Arnis. Strādāju šeit jau 43 gadus. Mana disko vēsture sākās pirms 50 gadiem. Un tāpēc mēs aicinām 10. decembrī Pastendē uz disko nakti, lai atcerētos savu jaunību. 10. decembra vakarā visus aicinos disko nakti, kas veltīta 80. gadu muzikai, 80. gadu ritmi. Atcerēsimies savu laiku, savu jaunību un foršos gadus. Vakara organizators un iniciators ir Gunārs Laicāks. Mīļi gaidīt!